Dzidra rinkule zemzare, eža puķe. Dārzniekam bija visādas puķes, cita par citu skaistāka, cita par citu košāka un cita par citu smaržīgāka. Viņš tās ļoti mīlēja un uzcītīgi kopa, tāpēc puķes ziedēja visu cauru gadu. Kādu dienu dārznieks ienesa siltumnīcā tumši zaļu, neizskatīgu bumbuli. Tas bija rievains un pārklāts ar neskaitāmām adatām. Kas tad tas tāds? Pietvīgdama brīnījās dzeltenā tējas roze. Viņa ļoti apvainojās par tik neglīta viesa ierašanos saulainajā puķu mājā. Kā tādu var likt kopā ar mums zem viena jumta? Arī es nesaprotu, kāpēc mūsu mīļais dārznieks tā rīkojās. Nemazāk sašutusi bija Hortenzija, un stīvi turēdama savu sārto ziedu cekulu, turpināja. Tas taču ir apkaunojums mums visām. Ja gan, ja gan, nopūtās mājpuķīte un aizsedz ar lapu caurspīdīgo ziediņu acis. Man liekas, ka es aiz šausmām esmu kļuvusi slima. Varbūt es pat nokaltīšu un nomiršu, jo nespēju redzēt neko neglītu. Neuztraucies, mana mīļā, viņu mierināja Amarillis. Skaties uz mani, mans skaistums, lai liek tev aizmirst adatainā bumbuļa neglītumu. Es iepriecināšu tavu sirdi, mīļā. Bet es domāju tā, sacīja Ceriņš, neglītais adatainis nav cienīgs, ka mēs to vispār ievērojam. Izliksimies, it kā viņa te nemaz nebūtu. Pāreizi, pāreizi, atsaucās puķis no visām pusēm. Izliksimies, it kā viņa te nemaz nebūtu. Tad ierunājās nonievātais adatu kamos. Kāpēc jūs, māsiņas, esat tik ļaunas? Kāpēc vēl te dusmojaties? Arī es esmu puķe. Arī es uzziedēšu dārzniekam par prieku. To dzirdot, puķis sāka skaļi smieties. Tu, puķi, ha-ha, kā gan tu varēsi ziedēt? Parādi, kā? Es to vēl nevaru parādīt. Pienāks laiks, tad. Viņš mēlo, skaidrs, ka mēlo, iesaucās Neļķe, purinādama mežģīnēm rotāto galvu. Bet varbūt, ka nemelo, ierunājās Fuksija, šūpodama sārto ziedu zvaniņu. Var taču pasaulē būt arī neglītas puķes. Nu, ja tu esi puķe, augstprātīgi sacīja Roze, pagriezusies pret adataini, tad es arī zinu, kā tevi sauc. Nu, nu, kā tad? Interesējās pārējās. Tu esi eža puķe, iesmējās Roze, jo atskaitot tavu kupri un asās adatas, tev nav ne lapu, ne ziedpumpuru. Cik asprātīgi, iesaucās Acālija, eža puķe. Jā, mūsu Rozei nekad nav trūcis izdomas, piebilda Lefkoja, kas vienmēr mīlēja paglaimot tām puķēm, kuras bija ievērojamākas un skaistākas par viņu. Bet arī Rozei ir adatas, atgādināja eža puķe. Vai tās jūs nemaz neredzat? Kāds acīs lēcējs, saniknojās Roze, kā tev nav kauna salīdzināt sevi ar mani, visu puķu karalieni. Protams, man ir dzeloņi, bet tie aizsargā manu skaisto ziedu. Bez tam dzeloņus es aizsedzu ar gludām un ļoti glītām lapām. Bet tu pat nedomā kaunēties sava neglītuma dēļ. Kāpēc man kaunēties? Atbildēja eža puķe. Kāda esmu, tāda esmu. Kad uzziedēšu, gan tad jūs aizmirsīsiet manu neglītumu. Es gan domāju, ka nav pieklājīgi tā izturēties pret ciemiņu, līdzjūtīgi sacīja Cinerārija un pieliecās tuvāk eža puķei. Neskumsti, viņa to mierināja. Es tevi ļoti cienu, kaut arī tu
Neesi skaista. Ežapuķe pataicīgi ielūkojās cinerārijas acīs, kas atklāti un godīgi raudzījās pasaulē, kā mazas saulītes. Apkārt saulītēm samtaini mirdzēja ziedlapiņas kā zili vainadziņi. Pagāja pāris nedēļu, ežapuķei vairākās vietās izauga tumši zaļi puniņi. Pieraugi, ka tev neizaug ragi, zobojās Roze. Pagāja vēl dažas nedēļas, noziedēja ceriņš, novīta māja puķīte, izbalēja hortenzija. Vienīgi Roze, spoguļodamās siltumnīcas stikla sienās, aizvien kuplāku raisīja savu krāšņo ziedu. Tad kādu rītu, kad puķes pavēra acis, viņas ieraudzīja kaut ko neticamu. Ežapuķe bija uzziedējusi un vienlaikus atvērusi 13 lielus ziedus. Katru ziedu rotāja violets vainags, kas uz vidusdaļu tapa aizvien gaišāks un gaišāks. Līdz pašā zieda sirdī ziedlapiņas mirdzēja tik tīras un baltas, kā tikko uzsnidzis sniegs, bet virs tām vizēja neskaitāmi zelta vizulīši. Kāds neredzēt skaistums, skaudīgi nočukstēja Roze, bet cinerārija priecājās no visas sirds. Vai tikai tu mani vairs gribēsi pazīt? Viņa atjautāja ežapuķei. Kāpēc tad ne, mīļā cinerārija? Kā lai es aizmirstu tavu labo sirdi? Atbildēja ežapuķe. Atnāca dārznieks. Viņš noliecās par tikko uzplaukušajiem ziediem un sirsnīgi sacīja. Tu mani nepievīli. Tagad tu esi viskrāšņākā puķe manā siltumnīcā. To dzirdot, Roze nodrebēja un citu pēc citas nobirdināja savas ziedlapiņas. Pēc tam pie dārznieka ieradās viesi, un visi viņi aprīnoja skaisto ežapuķi, kuras īstais vārds bija kaktus. Palmiņa un leduskaraliene. Viņu atnesa no botāniskā dārza un novietoja uz palodzes. Tā bija vēl pavisam maza palmiņa ar divām sarkanām lapām, iedēstīta mazā māla podiņā. Palmiņai ļoti patika viņas jaunā dzīves vieta. Par viņu rūpējās maza meitene, vārdā Sarmīte. Kad palmiņa bija izslāpusi, Sarmīte viņu padzirdīja, bet citreiz pabaroja ar īpaši sagatavotu izšķīdinātu barību. Un vēl kas patika mazajai palmiņai? Baltais incītis. Kaķēns Alla štupēja uz palodzes, jo tā viņam noderēja par labu novērošanas vietu. Sevišķi uzmanīgi viņš lūkojās pagalmā tad, kad tur zēni spēlēja bumbu. Incītis mirkšināja zaļās acis, te atpleta tās, te samiedza. Tā vien likās, ka bumba tulīt pat ietrieksies logā, bet nē, zēni bija disciplinēti un bumba lidoja tikai atļautās robežās. Incītis velti baiļojās. Arī palmiņa ar lielu interesi vēroja bērnu dzīvi pagalmā. Tur sapulcējās apkārtējo namu meitenes un kušos ratiņos vizināja savas lelles. Dažām ratiņu nebija, tās auklēja lelles tāpat rokās. Citreiz pagalms bija pavisam kluss, tad salaidās daudz putnu. Viņi pārbaudīja smiltis, vai tur nav atrodamas kādas maizes drupatas vai sēkliņas. Sarmīte baroja putnus ar sagrieztām garozām. Tādās reizēs putnu salaidās, jo sevišķi daudz. Mazā palmiņa ieradās šajā namā vasaras vidū. Tāpēc, kad iestājās rudens, viņa šeit ieraudzīja daudz ko jaunu, neparastu. Agrāk viņa nekad nebija redzējusi koku ar dzeltenām lapām. Nu, pazīstamais bērs, kas auga tieši pretī logam, pamazām nodzeltēja. Sākumā rudens zelts salīja tikai atsevišķos zaros, bet pēc tam tapa dzeltens viss koks. Beidzot,
rudens vēji sāka draiskoties pa bērza zariem un nelikās ātrāk mierā, iekams nebija notraukuši visas lapas. Bērs kļuva kails. Palmiņai bija viņa žēl, bet tad uzkrita sniegs, un bērs atkal izskatījās skaists. Stāvēdam uz palodzes, palmiņa varēja redzēt visu, kas notiek aiz loga. Sevišķi labi viņa jutās, kad zēni vēla apaļus sniega vīrus un nostādījuši tos pagalma stūros, sāka jautri pikoties. Citu reizi, uzcēluši sniega cietoksni, viņi uzsāka kara spēles. Un cik priecīgi un skaļi viņi klaigāja, kad vizinājās ar kamaniņām, nenoskatīties. Tad kādu nakti loga rūtī priekšā izauga milzīgs augs, līdzīgs fantastiskam ziedam. Lapas tam bija starainas, gandrīz tādas kā palmiņai, tikai nevis zaļas, bet balti zaigojošas, un no rīta, kad palmiņa atkal gribēja paskatīties laukā pa logu, viņa nekā vairs nevarēja redzēt, jo lielais zieds jau aizklāja gandrīz visu rūti. Palmiņa satraukta lūkojās svešajā ziedā un nekā nesaprata, bet tas raisījās aizvien lielāks, sazarojās un plaiksnījās augstu virs mazās palmiņas lapām. Ko tu tā brīnies? Palmiņai uzsauca dīvainā puķe. Es esmu ledus karaliene, viskrāšņākais zieds pasaulē. Palūkojies, kādas manas ziedlapas. Tu par tādām vari tikai sapņot. Lūk, kādi man vizuļi, kādas sudraba bārkstis un mežģīnes. Neviens mākslinieks nespēja uzgleznot tik skaistu puķi, kāda esmu es. Tu patiešām esi neredzēti skaista, sacīja palmiņa, tikai es gribētu tevi palūkt, atstāj arī man kādu brīvu vietu loga rūtī, lai varu palūkoties pasaulē. Kā tu iedrošinies mani apgrūtināt ar tādiem niekiem, vai tev nepietiek, ka tu redzi mani? Arī incītis piedūra purnu ledus karalienei, bet tūliņ atrāvās atpakaļ, tik nepielūdzami augsta un lepna viņa bija. Vairākas dienas un naktis ledus karaliene valdīja pār visu logu. Tā zilgoja un mirgoja mēnesnīcā, bet dienā laistījās kā kristāla paparde. Mazā palmiņa viņas priekšā jutās niecīga un nožēlojama. Bet tad, kādu rītu, lokā iespīdēja spilgti saules stāri. Ai, kā nu mirguļoja ledus karaliene! Likās tieši tagad viņa bija pašā plaukumā. Bet palmiņa, tā domādama, ļoti maldījās, jo drīz vien leduspuķes lapas kļuva blāvas, un jo spēcīgāk sildīja saule, jo slābanāka un nevarīgāka kļuva ledus karaliene. Līdz beidzot, no viņas uz palodzes palika pāri tikai pelēcīga ūdens paltīte, ko sārmīte noslaucīja ar lupatu. Tik īs bija leduspuķes mūžs. Loga rūts atkal kļuva caurspīdīga, un palmiņa brīvi varēja lūkoties pagalmā. Arī incītis nogulās uz palodzes palmiņai līdzās, un draudzīgi mala sava skaķa dzirna viņas. Palmiņa tagad bija kļuvusi daudz gudrāka, pamanījusi, ka starp divām tās lapām spraucās laukā, vēl trešā palmiņa saprata, ka patiesais skaistums nav meklējams vizuļos un mežģīnēs. Galvenais ir dzīvot, dzīvot un zaļot, tiekties pretī saulei un augt, augt. Draudzības spēks. Līdzās citām puķēm pašā dobes malā izdzina savu pirmo asniņu puķu zirnītis. Viņš ļoti priecājās par silto sauli, kas glāstīja zemi. Tā atmodināja tajā dusošos visbrīnišķīgākos augus. Cik skaista ir pasaule, priecājās mazais puķu zirnītis, un ar nepacietību sāka gaidīt to dienu, kad viņš izaugs un varēs
atraisīt pirmos ziedus. Puķu zirnītis pats vēl nemaz nezināja, kādā krāsā tie būs. Bet vārpata, paslēpusies dziļi zemē, draudēja. Vai tu, tāds nieka knēvelis, domā izaugt garāks par mani un uzziedēt? Nekā nebūs. Vārpata ātri sazēla un ar savu biezo ceru aizēnoja puķu zirnīša maigās lapiņas. Drīz vien puķu zirnītis sauli nemaz vairs nespēja saskatīt. Redzi nu, smējās ļaunā vārpata, tā tu iznīksi un neviens pat nezinās, ka tu esi bijis pasaulē. Cik briesmīgi, izmisa puķu zirnītis, vai tiešām es nekad vairs neredzēšu mīļo sauli un man būs jāmirst neuzziedējušam. Te līdzās puķu zirnītim ierunājās kāda klusa, laipna balss. Nebēdājies neko, puķu zirnīt, gan tu vēl uzsiedēsi, tikai atbalsties pret mani, es tev palīdzēšu, izrauties ārā no vārpatas kuplā cera. Runātāja bija saulgrieze, arī viņa vēl nebija izaugusi, tomēr tās lapas jau bija lielas un platas, un kāds stingri turējās zemē. Puķu zirnītis paklausīja un apvija savas tievās rociņas ap stalto saulgriezes stāvu. Ar katru dienu saulgrieze auga augumā, bet kopā ar viņu stiepās arī puķu zirnītis. Drīz vien tie abi jau bija pārauguši visas citas puķes. Tad kādu dienu saulgrieze atraisīja brīnišķīgu dzeltenu ziedu. Tas bija tik liels un košs, ka pirmajā mirklī puķu zirnītis to noturēja par pašu sauli. Cik tu esi skaista, priecājās puķu zirnītis. Arī tu esi skaists, sirsnīgi sacīja saulgrieze. Tiešām, arī puķu zirnītis bija sācis ziedēt. Kā mazi zīda taureņi, viņa zaros sārtojās ziedi, un cik tie saldi smāržoja. No malu malām salaidās saulgriezi apsveikt bites un taureņi. Viņi visi priecājās par tās krāšņumu, un ne tikai par to vien. Viņi abrīnoja arī mazo puķu zirnīti, kas tagad droši bija pacēlies pretī saulei un sakuplojis košos ziedos. Bet vārpata vai slāpa nostais dusmām, ložņādama turpat pie puķu zirnīša kājām. Tomēr viņa vairs nespēja nodarīt tam nekā ļauna. Cik jauki dzīvot pasaulē, ja tev blakus ir labs draugs, stāstīja bitēm un tauriņiem laimīgais puķu zirnītis.